Rezultāti 19-18. Un iespējams izšķirošais punkts šajā spēlē. Jā, redzam, cik ārkārtīgi liela cīņa ir par punktiem. Jo katrs grib uzvarēt un katrs grib būt labākais. Un šeit tā galotne ir tik ļoti, ļoti līdzīga. Un, jā. Ar rezultātu spēlē 21, 23, 21, 15 un 21, 19. Nu, šeit, jā, vienam no, atkal man varbūt nevisai veiksmīgs mans formulējums, vienam no Indonēzijas pāriem izcīnīt uzvaru. Jā, uzvārds mēs varam redzēt krekliņiem uz muguras. Un mēs apsveicam šos lieliskos visus četrus spēlētājus. Viens par pirmo vietu, otrs par